Re, viss ēters ir te! To, kāda Covid pacientam būs slimības gaita, kā arī vai būs nepieciešama viņa hospitalizācija, esot iespējams noteikt veicot īpašas analīzes. Tā trešdien Latvijas televīzijas raidījumā, kas notiek Latvijā, pauda ģimenes ārste, homeopāta un Latvijas ārstu biedrības prezidenta Ilze Aizsilniece, skaidrojot, ka tā dara visā pasaulē. Kas tās ir par analīzēm un vai tas nozīmē, ka līdz šim Latvijā Covid-19 pacienti ārstēti nepareizi? Skaidroja kolēģis Ģirds Zvirbuls. Tur var uztaisīt analīzes, un analīzēs 5. 6. Dienā tu konkrēti redzi, būs slimnīcas variants, un tev vajadzēs skābekli, vai tu varēji mierīgi viņš izies mājās, izies cauri, un ja vajag skābekli, nevajag viņu novest, ka viņam nokrīt uz 90. Viņš pēc analīzēm, okay, ir augšā šitie rādītāji, dodam skābekli. Un tas ir tas, kur visā pasaulē dar, un tas ir tas, ko es daru. Šie Ilzes Aizsilnieces vārdi izsauc plašu reakciju sabiedrībā, sākot ar ārstiem, kuri pauda neizpratni par šādām brīnumainām analīzēm, līdz pacientiem un viņu tuviniekiem, kuri pauda bāžas, ka līdz šī ārstēšana notikusi nepareizi. Tādēļ pēc raidījuma lūdzām Latvijas ārstu biedrības vadītāji precīzāk paskaidrot, par kādām analīzēm viņa runājusi. Tās ir analīzes, kas rāda aknu funkciju un rāda to, vai ir risks uz trombu veidošanos. Un arī pilna asinsaina, viņas tās pilnas asinsainas izmaiņas ir ļoti būtiskas. Aizsilniece apgalvo, šādas analīzes tiekot izmantotas Igaunijā, bet vienlaikus atzīst, Latvijā nevienmēr iespējams mājas apstākļos šo metodu pielietot. To var izdarīt, ja blokus ir laba laboratorija, kurā ir speciālisti, kur ir gan vakcinēti, gan pārslimojuši un pilnīgi droši var ierasties pie COVID-19 pacienta, protams, pareizā apģērbā un pareiziem aizsargu līdzekļiem. Citi ģimenes ārsti pret dakteres Aizsilnieces piesaukto testu ticamību izturs ar piesardzību. Par līdzīgiem eksperimentiem esot dzirdēts, bet kamēr tie nav plaši pierādīti, mediķi izvēlas balstīties pārbaudītās metodēs. Tādu testu nav un tādu analīžu nav. Ir mums SPKC un Valsts imunizācijas padomes izdotās visas vadlīnijas, arī mūsu lauku ģimenes ārstu asociācijas vadlīnijas, profesoris Vīksnes izdotās RSU apstiprinātās vadlīnijas par COVID pacientu aprūpi. Universālā testa nav, jāizvērtē ārstam, ārsts izvērtē pēc simptomiem daudziem, ja, katram pacientam individuāli ieskaitot skābekļa saturāciju, ja, asinīs. Tādu viennozīmīgu testu, kuri pateikt, ka pacientam ir steidzīgi jābrauc uz stacionāru vai ka pacientam prognoze ļoti slikta, šobrīd nav. Galvenie rādītāji, pēc kā ģimenes ārsti novērtē COVID pacientu stāvokli, ir elpošanas biežums, skābekļa piesātinājums asinīs un sirdsdarbības īpatnības. Turklāt ņemot vērā katra pacienta individuālās īpatnības un slimības vēsturi. Ģirds Zvirbuls, Latvijas televīzija.